Bet šeit lūk, labāks eksemplārs. Kas un mēs esam Maskavas rajonā, un mums te viens... Nu, tas nav gopņiks, bet... Kas te notiek? Trīcošām rokām kafija tiek iegūt. Agri? Agri, kā tu gulēji kafiju, nebūdam dabūjis organismā. Nu var dzīvot atkal. Ir mūžīgā kafija, kas rīt vēnās. Es jūtu, ka tev dzeļ nāk ārā. Vienmēr mūžīgā kafija kaut kur viņiem ir. Prozit. Andri un Alis par jums vienmēr. Tikai un vienīgi par jums. Vai rīta kafijā, tava brīvdienā, vakar gravitācijā, nenoturējās. Tu-dum-dum-dum. Jū, jū.